Re! Viss ēters ir te! Elektrības dārdzībā jauns rekords. Šodien vidējā elektrības cena, kas jau labu laiku ir visai augsta sasniegusi, 26 centus par kilovatstundu. Un tas skar patērētājus, kuriem ir biržai piesaistīts tarifs, taču arī pārējiem cenu rekordi agri vai vēl atspoguļosies rēķinos. Šo cenu kāpumu eksperti skaidro ar ziemas iestāšanos un elektrības ražošanai nelabvēlīgiem laikapstākļiem. Plašāk stāsta Māris Klūga. Šodien starp pulksteni 5 un 6 vakarā elektrības cena biržā sasniedza 42 centus par kilovatstundu. Tas nozīmē, ka šajā laikā 1,5 litra ūdens uzvārīšana teikānā vidējam dinamisko tarifu lietotājiem varētu izmaksāt ap 7 centiem, liecina LTV aprēķini. Tas ir aptuveni 1,5 reizi vairāk nekā vidēji pagājušajā nedēļā. Arī dienas vidējā cena sasniegusi augstāko atzīmi šogad – 26 centi par kilovatstundu. Iemesli ir vairāki. Pirmkārt, salīdzinoši zemu vēja enerģijas izstrāde, ja mēs skatāmies uz Skandināvijas reģionu, tad tā izstrāde ir aptuveni no puse, no maksimuma. Nu, to varētu teikt, ka ne kritiski zema, bet tomēr salīdzinoši zema. Otrs tas būtiskais faktors ir arī laika apstākļi un tāda ziemas arī salīdzinoši ziemīgu laika apstākļu strauja iestāšanās. Savukārt, jau ilgstoši elektrības cenu paaugstina dabasgāzes dārdzība, maksa par CO2 izmešiem, kā arī augstais pieprasījums. Cenas kāp ne tikai Baltijā un Skandināvijā, bet arī Centrāla Eiropas un Rietuma Eiropas valstīs, kas ietekmē arī cenas Latvijā. Tas, ko mēs varam redzēt pēc biržas datiem, ir, kad piedāvājums no elektrostacijām, tajā skaitā arī no vēja, šobrīd ir mazāks. Piemēram, Baltijas energosistēmā par dienu apmēram trešdaļa no patēriņa piedāvājumu biržā nav. Tas nozīmē, ka mēs būtībā esam atkarīgi no importa piegādēm. Un tas mūs vēl vairāk sasaista cenas ziņā ar globālo situāciju. Latvijas valdība līdz šim lēmusi palīdzēt rēķinus apmaksāt trūcīgajiem, personām ar invaliditāti un daudz bērnu ģimenēm. Maksimālais atbalsts ir 20 eiro mēnesī. Savukārt rīt valdība plāno atbalstīt ekonomikas ministrijas piedāvājumu no nākamā gada samazināt obligātā iepirkuma komponenti rēķinos par 65%. Tas varbūt šī brīža elektrības rēķinos nav liela daļa, bet tomēr būtiska daļa katram elektroenerģijas patērētājam. Rīt dienas vidējā elektrības cena biržā samazināsies par gandrīz 30%, taču tā joprojām būs salīdzinoši dārga. Eksperti norāda, ka augstās cenas varētu saglabāties līdz pavasarim. Latvijas lielākais elektrības tirgotājs Latvenergo aicina iedzīvotājus sekot līdzi savam patēriņam un uzsver, ka ar nelielām izmaiņām paradumos elektrības rēķinu ir iespējams samazināt. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.